Aizvīt jānedēļas nogalē Siguldas pils dārzu piepildīja opermūzikas svētku atmosfēra un klausītāji no Latvijas un visas pasaules, kas ieradušies uz svētkiem, kurī gadu ir īpašs baudījums ikvienam šī mūzikas žanra cienītājam. Siguldas opermūzikas svētki ir viens no centrālajiem mūsu novada kultūras dzīves notikumiem, pierādījis savu dzīvotspēju, savu ilgtspēju nu jau 29 gadu garumā, un es ar visu lielāko pārliecību gribu teikt, ka mēs noteikti nākamgad piedzīvosim arī 30 gadu jubileju, sākotnēji kā Daiņa Kalna iniciatīva, viņa, nu varētu pat teikt, personīgais ieguldījums, kas vēlāk jau ir attīstījies arī sadarbībā ar pašvaldību, un līdz ar to arī gadu gaitā attīstījies, pilnveidojies, un nav jau tikai operas iestudējums. Kā jūs redziet šeit, visapkārt pils dārs dzīvo, tūlīt arī sāksies bezmaksas programma, kāda nu jau vairākus gadus ir pirms operas, arī pēc operas šeit turpina dzīvot. Opermūzikas svētki dzīvo šeit vairāku dienu garumā ar visu papildus piedāvājumu ar noskaņu, kas, manuprāt, šeit pils kompleksā tiešām ir īpaši. Svētku unikalitāte slēpjas mūzikas sinerģijā ar dabu, ar Siguldu. Kad saulē rietot, mūzika, solistu balsis un dabas klātbūtne rada tādu kā neatkārtojamības sajūtu. Kā arī abrīnas vērts ir tas, ka katru gadu brīvdabas opermūzikas uzvedums tiek iestudēts salīdzinoši īsā laikā. Šogad tā bija Charles Laguno opera Fausts, kuras pamatā ir labā uzvara pār ļauno, kas kontekstā ar šobrīd pasaulē notiekošo izraudzīta ļoti trāpīgi. Man liekas, ka šobrīd, kad ir tik daudz ļaunums pasaules, ir ļoti, ļoti svarīgi, lai arī skatītāji pieņemt un, kā saka, trāpīt viņam sirdī tā labā emocija, tā gaišā, tā ticība tam, ka vienalga Mefistofels neuzvarēs. Nu, tas ir tas vēstījums. Man šī ir jau septītā izrāde, septītais iestudējums. Man bija Traviato, Tello, bija Maskabal, Andrē Šeņjē, bija Bohēm, bija pagājuši gadu. Un tagad Fausts. Un, nu, tas darbs ir tāds. Pat tā iestudējuma procesa laiks, viņš ir ļoti īsts būtībā, tā ir kāda nedēļa, bet ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ir ļoti pamatīgi jāgatavojas, lai faktiski man ir jābūt skaidrībai pilnīgi par izrādi ļoti perfektā, jo tad mēģinājumos vairs nav laika ļoti daudz meklēt tā, nu, pamēģināsim tā vai pamēģināsim šādu, bet tur ir jābūt jau precīzam, un tas prasa milzīgu darbu. Savukārt, kā brīnišķīgs iestudējuma papildinājums, jau trešo gadu kalpo izraudzītais scenogrāfijas risinājums, video elementi uz liela mēroga displeja. Man liekas, tas tehniskais risinājums tieši priekš Siguldas pilsdrupām un tieši priekš šīs vietas ir, man liekas, nemainīgi labs atrasts. Un mēs strādājam uz grafiku un uz video pārsvarā kā lielu efektu, ar kuru, kā jau es minēju, šajā vietā, kad vēl saule riet un bildi ir nekāda, tad mēs to video kvalitāti varam dabūt ar pirmo minūti jau uzreiz. Un ne tikai video, bet arī viss operas, viss iestudējums. Uzreiz nav tā, ka mums jāgaida, ka saule norietēs un tad beidzot parādīsies kaut kāda vizuālā māksla. Un varēsim uzelpot, bet šeit mēs varam strādāt jau uzreiz tagad ar grafiku. Siguldas opermūzikas svētki nenoliedzam sevi ir pierādījuši kā nozīmīgu un dzīvotspējīgu pasākumu. Kā uzsver Siguldas novada domas priekšsēdētāja Līga Sausiņa, pasākums tik tiešām ir unikāls, bet katra unikalitāte kaut ko arī maksā. Šobrīd svētki to pateicoties Dainim Kalnam, opermūzikas svētku biedrībai un māksliniecisko procesu līdzfinansē pašvaldība. Bet tuvojoties svētku zīmīgajai 30. Gadskārtai, būtu jāapsver iespēju, sadarbībā ar kultūras ministriju šim pasākumam piešķirt valstisku nozīmi, kāda tā neapšaubām jau šobrīd ir.